Sveiciens no Liepājas! Mēs, liepājnieki, esam gana privileģēti, un mēs to ļoti labi apzināmies. Mēs esam lepni par savu pilsētu. Pie mums Liepājā ir vējš, un tas aizpūš visas ikdienas negācijas un iepūš cilvēkos radošās idejas. Tas ir vējš, kas mūs uztur ikdienā nemitīgā kustībā un kas pats svarīgākais – rīcībā. Teātri izrāda, kino, izstādes, bowlings, windsurfings, mūzikas klubi, koncerti, pludmales festivāli, simfoniskās mūzikas koncerti. Lūk, tā ir Liepāja. Tā ir tikai daļa no tā, ko mēs, liepājnieki, ikdienā izbaudām. Tas viss ir mūsu pašu liepājnieku radīts. Mums liepājniekiem patīk dalīties, tāpēc aicinām tevi kļūt par vienu no mums. Nāc studēt Liepājā pašā Liepājas sirdī. Izdari izvēli un kļūsti par sevi.